Re, viss ēters ir te! Bet tagad mēs esam sazinājušies ar premjeru Krišjānu Kariņu un, kā jau minēja, pirms dažām minūtēm viņš Twitterī raksta, ka ir panākta vienošanās starp 27 dalībvalstīm par Eiropas Savienības atjaunošanas fonda izveidu un arī par nākamo daudzgadu budžetu. Šobrīd ar viņu esam sazinājušies un jātāsim arī vairāk. Labrīt, Kariņkungs! Labrīt! Labrīt jums! Ņemot vairāk to, ka jūs pats lielā mērā iesaistījāties šī kompromisa meklēšanā ļoti aktīvi, kā arī šeit ziņās varējām stāstīt, un tas izskanēja, kā jūs tad vērtējat, vai šis ļoti grūtais, arī jūs pašu vārdiem citējot, kompromisa meklēšanas posms ir, nu, attieksim, grūtais process ir arī ļauj novērtēt to saldos augļus, šo sasniegumu pašlaik? Ja mēs paskatāmies uz kopumu, protams, tas visai Eiropai nāks par labi, arī īpaši šis jaunais atjaunošanas fonds 750 miljārdi, bet skatāmies tieši uz Latviju, uz mums. Nākamajos 7 gados mūsu ekonomikai ienāks vairāk nekā 10 miljārdi eiro. Ja tā padomājam par iepriekšējo posmu, mums bija apmēram 7,5, tātad mums par gandrīz 3 miljārdiem apmēram 3 miljārdi eiro vairāk mums ienāks nākamajā posmā. Laikā, kad faktiski visā Eiropā samazinās tie fondi, mums viņi krietni pieauga. Konkrēti, teiksim, kohēzijas politika. Visā Eiropā kohēzijas naudas samazinās. Latvijai ir neliels, bet pieaugums. Pat nevis tikai noturēja, bet viņš ir drusku lielāks pieaugums. Un zemkopībā tiešmaksājumos mēs esam panākuši 40% pieaugumu, kas nozīmē, ka 22. Gadā zemnieks saņems 200 eiro vidēji par hektāru, šobrīd 179, un 2027. Gadā tie jau būs 215 eiro par katru hektāru. Tātad mēs esam tur pa 40% panākuši lielāku finansējumu. Nu, ir, protams, vēl ļoti daudz citas pozīcijas. Es tāds nedaudz negulējis esmu. Mums šī laikam piektās dienas rīts. Procesi bijis gan sarežģīts. Man, protams, liels gandarījums, ka es arī varēju palīdzēt, lai viss tā vienošanās taptu, bet tas rezultāts Latvijai, manuprāt, ir ļoti labvēlīgs mums valdībai. Tagad, protams, tagad būs jāstrādā, lai nodrošinātu to, ka maksimāli mēs gudri ieguldam šos līdzekļus, jo iespēja mums tagad tiek dota, un tiešām tā ir liela iespēja mums turpināt attīstīt savu ekonomiku. Mums būs tagad jāpievēršās tam, kā šos vairāk nekā 10 miljārdus gudri ieguldīt, lai mēs attīstītos. Kariņkungs, kā jūs teiktu no tā, ko pats pieredzējāt, jūsuprāt, par ko tad bija visgrūtāk vienoties? Es tiešām, ir bijuši tik daudz tie jautājumi, kuri grūti. Man ir, uzprasiet man pēc 3 dienām, ka es būšu drusku pagulējis, bet tik sarežģīti procesi es neesmu nekad piedzīvojis, bet es gribētu domāt, ka faktiski neviens no maniem kolēģiem kaut ko tādu nav piedzīvojis. Liels paldies par šo sarunu, ka piekritāt mums rīt panorāmā šajā noguruma brīdī tomēr pievienoties un izstāstīt šo būtisko jaunumu. Liels paldies par sarunu. Paldies. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš stāstot par Eiropas Savienības līderu vienošanos saistībā ar daudzgadu budžeta un arī dzene ekonomikas atveseļošanas plānu pieņemšanu. Jā.